Šoreiz Tavs Auto TV tiekamies ar mūziķi no grupas, kuras nosaukumu zinām vismaz 2 valodās. Grupas dzimšanas diena varētu būt, ka tagad mums ir 89. gads. Grupas pastāvēšana jau ir 38 gadi. Vērtējam pilnīgi jaunas klases elektrisko BMW. Tās ir mūsdienas, kurās es esmu šobrīd iekāpis un atrodos iekšpusē, ir ļoti kosmiska sajūta, tiešām. Tavs Auto TV atbalsta Sixt autonoma, pilna servisa auto leasings un auto abonēšana. Goodyear un Ignitis On, vadošais lieljaudas uzlādes tīkls Baltijā. Šodien Tavs Auto TV viens no auto entuziastu un nozares ekspertu vidū visvairāk apspriestajiem 26. gada jaunumiem – iX3 Neue Klasse. Kā jau noprotams pēc tā apakšnosaukuma Neue Klasse, BMW uz šo automobili raugās ar īpašām cerībām. Tas ir pirmais bavārietis, kas izstrādāts uz pilnīgi jaunas platformas un kalpos par atskaites punktu daudziem nākamajiem zīmolu modeļiem. Brīdī, kad plašākajai publikai tika parādīti tā pirmie attēli, daļa auditorijas metās to apsmiet, bet pārējie, kur iespējams bija iedziļinājušies šī crossovera tehniskajos datos, dotumos un koncepcijā, stājās pēc tā rindā un balsoja par jauno iX3 ar saviem maciņiem. Kā rezultātā pieprasījums pēc šī modeļa ir pārsniedzis visas prognozes. Ceļā ar šo auto dosimies kopā ar cilvēku, kurš savā laikā, līdzīgi kā BMW Neue Klasse, bija viens no tiem, kas aizsāka jaunu laikmetu Latvijas mūzikā. Jānis Jubalts ir viens no grupas Prāta Vētra dalībniekiem kopš tās pirmsākumiem 1989. gadā. Pieredzējis neskaitāmus koncertus un festivālus, Prāta Vētra savulaik kā pirmie pārstāvēja Latviju Eirovīzijā, kā arī ieguva Eiropas MTV balvu kā labākā Baltijas grupa. Taču daudz laika Jāņa dzīvē aizņem arī sports. Futbols, basketbols, slēpošana, arī dažādi ūdens sporta veidi, no windsurfinga un wingfoila līdz ūdensmočiem un augstumpeldēm. Savukārt auto jomā viņš ļoti labprāt lieto visu, ko piedāvā motoru pasaulē. Grupas dzimšanas diena Prāta Vētra varētu būt, ka tagad mums ir 89. gads. Esam nonākuši līdz tam, ka grupas pastāvēšana jau ir 38 gadi. Mēs jūtamies ļoti enerģiski joprojām, un man patīk, kā saka mūsu viens tehniskais čalis foršs, Aigars Feldmans, viņš saka, jūtu spēku katrā ciskā, esmu formā olimpiskā. Bet, ja nopietni, tiešām mēs jūtamies labi, un es domāju, ka tā mūzikas enerģija un tie koncerti, un ne tikai arī sporta zālīte, sportošana un kolektīvie sporti dod to enerģiju un to mundrumu, un to jaunības zirgsti. Jāsaka, pēdējos gados BMW ir daudz eksperimentējis un meklējis atbildi uz jautājumu, kādai būtu jāizskatās zīmola nākotnes dizaina valodai. Esam redzējuši gan milzīgas radiatoru restes, kas izraisīja nemazums diskusiju, gan šķiršanos no klasiskajām eņģeļa acīm, kas gadu desmitiem bija viens no BMW atpazīstamākajiem elementiem. Un tagad esam nonākuši pie interesanta pavērsiena. Radot Neue Klasse modeļus, BMW dizaineri nolēmuši nevis pilnībā saraut saites ar pagātni, bet gan paskatīties uz savu vēsturi no jauna. Jaunā iX3 priekšdaļā var saskatīt atsauces uz 60. un 70. gadu BMW modeļiem. Redzam vienkāršākas formas, izteiktu horizontālo grafiku un arī klasiskās BMW radiatoru restes nieres. Vai mums Tavs Auto redakcijai tas patīk? Atļaušos teikt, ka jā. Šis automobilis neatstāja nevienu vienaldzīgu, un mūsdienu autoindustrijā tas jau pats par sevi ir sasniegums. Dažreiz liekas, ka automašīna ir varbūt jāpaslavē vairāk, jo tomēr tas uzaicināts uz raidījumu. Tad es teikšu, ka šeit ir tas gadījums, ka tepat tu vari slavēt, cik tu gribi, bet pati mašīna jau ir tādā, kā saka, līmenī un uzbūvēta tik ļoti cilvēkam, ka te vienkārši ir jābrauc un jāizbauda tās priekšrocības, ko visi tie inženieri, dizaineri, skaņas dizaineri, komponisti, kas ir veidojuši skaņas modeļus, un arī tie, kas to mašīnu ir taisījuši, ka viņi ir domājuši tik daudz diennaktis, lai to mašīnu, kā saka, uztaisītu tik perfektu tam cilvēkam, kas brauc, ka te jebkuru tu vari slavēt un tikai slavēt, un nevienu kādu saka sliktu vārdu nevar pat pateikt.
Iespējams, kāds domā citādi, bet, manuprāt, mirdzošs iepakojums bez satura nav ne centa vērts. Un šajā gadījumā iX3 radītāji ir pacentušies godam. Jaunā 800 voltu arhitektūra ļauj uzlādēt šī auto akumulātoru ievērojami ātrāk nekā līdz šim. Savukārt nobraukums atkarībā no versijas sasniedz pat 800 km pēc VLTP cikla. Izklausās nereāli, bet paši par to pavisam nesen varējām pārliecināties Ignitis EV-reizes sacensību laikā, kur mums bija jāveic distance no Kauņas uz Tartu caur Cēsīm. Šajā situācijā jāsaka, diemžēl mēs nestartējām ar BMW, jo tieši šīs markas automobīlis izcīnīja uzvaru šajās sacensībās. Es teikšu, ka man ļoti derētu šāda mašīna. 800 km priekš manas braukšanas, tā ir liela distance. Es varu mierīgi aizbraukt gan uz kaimiņu valstīm, aizbraukt uz Lietuvu, uz sērfa vilni pasērfot, es varētu aizbraukt arī uz Igauniju, aiziet uz kādu foršu koncertu vai muzeju. Jā, tādā ziņā tas ir ļoti liels iegūms, tie 800 km, jo braukājot ikdienā ar elektromašīnu, es sapratu, ka šīs jaunās baterijas strādā ļoti tuvu tam, ko rūpnīca ir norādījusi. Un ziemas laikā nemaz nav tā, ka arī uz pusi bezmaz nokrīt tas reņš. Runājot par jaudu, spēcīgākā no X3 versijām 50 X-Drive attīsta 469 zirgspēkus. Līdz 100 pātrinās mazāk nekā 5 sekundēs un vienlaikus spēja 10 minūšu laikā ātrās uzlādes stacijās savā akumulatorā uzņemt enerģiju, kas pietiekama vairāk nekā 350 km veikšanai. Bet ja nu jauda nav jūsu prioritāte, ir pieejamas arī krietni mierīgākas variācijas. Šim BMW ļoti labs skriešanas tupelītes. Es zinu, ka ir daudz stereotipi, ka BMW braucēji ļoti agresīvi un ka viņi uz ielas kaut kā vairāk izrādās. Es teikšu, šodien braucot ar šo automašīnu, es pat nešaubos, ka te ir jaudas un cik sekundēs viņš 100 km/h, kā saka, var braukt, bet te piemīt arī elegance, ka man pat negribētos būt tādam ātram, agresīvam uz ielas, jo varbūt tāpēc, ka šī ir ļoti jauna mašīna, man gribētos ar viņu braukt un parādīt arī, kā saka, garām gājējiem, mazliet paspīdēt, lai viņi paskatās, kas tā ir pa mašīnu, kas tas pa jauno BMW. Veidojot X3 salonu, BMW ir izvēlējies pilnīgi jaunu pieeju. Tradicionālo mērinstrumentu vietā par galveno informācijas avotu kļuvusi Panoramic iDrive sistēma, kas svarīgākos datus projicē visā vējstikla apakšējā daļā. Ideja ir vienkārša. Nav nepieciešams novērst acis no ceļa un rokas var palikt uz stūres. Ļoti interesanti ir arī šī klasiskā izskata stūra ar 4 spieķiem. Viedokļi par to gan atšķiras, taču šajā brīdī jābilst, ka papildu aprīkojuma sarakstā pieejama arī sportiska 3 spieķu stūra, kas ir burtiski nosēta ar pogām, gluži kā sacīkšu bolīdā. Es teikšu, ļoti nepierasta sajūta, bet man liekas, ka mēs jau bijām sadraudzējušies tanī brīdī, ka es mašīnā iekāpu un iesēdos krēslā. Un nebija tā, varbūt, pirmatnējā satraukuma, jo šeit visi tik ērti, komfortabli un, kā mēs mēdzam teikt, varbūt pat arī aerodinamisks, tur viss stūres un atzvelknes un roku balsti. Jā, ar manīm laikam runāja mašīna pati pa sevīm, cik viņa ir ērta, komfortabla un draudzīga man pirmoreiz iekāpjot. Jā, komforts laikam ir tā firmas zīme, kas šai automašīnai piemīt. Skeptiķi, protams, varētu teikt, ka elektrisks BMW nav īsts BMW. Tikmēr pircēji domā citādi. Eiropā elektrisko BMW pasūtījumu skaits gada sākumā audzis par aptuveni 40%, un pasaulē jau 10 000 auto ir nonākuši pie jaunajiem saimniekiem. Pirmajā gada ceturksnī BMW grupa piegādāja vairāk nekā 565 000 automobīļu, no tiem gandrīz 87 500 bija pilnībā elektriski. Tātad diskusija par to, vai elektriskajiem BMW ir nākotne, drīzāk izsīkst. Tās vietā sākas runas par to, kurš tad pirmais paspēs tikt pie jaunā modeļa. Paldies, ka skatījāties šoreiz. Uz drīzu tikšanos jau atkal. Tavs Auto TV. Tavs Auto TV atbalsta Sixt autonoma, pilna servisa autolīzings un auto abonēšana. Goodyear un
Ignitis On, vadošais lieljaudas uzlādes tīkls Baltijā. Kur griežam? Pirmais, jā, palā. Būs tā kā autoskolā, kad es braucu, mācījos ar moci braukt, tad vajadzēja, ja saprat jautājumu, bija jāuzsit pa ķiveri ar roku. No instruktora saka, tagad griezīsim pa labi.